Labdien! Šodien projekts Muižnieka muižu metrika un Latvijas piļu un muižu asociācija viesojas Kokmuižā, Kokenhof Valmieras tuvumā. Parasti braucot no Rīgas uz Valmieru, ceļotāji pat nenojauš, ka tepat kreisajā pusē, pavisam netālu no šosejas, sulīga zaļā krāsā jeb diškrāsā, jo tā tiešām izceļ ēku, atrodas von Šrēderu dzimtas laikā celtā kungu māja. Kā raksta presē, kādreiz Kokmuižas parks bija krāšņas darbniecības paraugs, kur veidoja angļu stilā. Tajā tika organizēta vērienīga parka svētki, kur viesi varēja klausīties lekcijas, orķestra priekšnesums, vērot teātra izrādes un piedalīties ballēs. Es vāru wunderschön, kā teikt vācieši. Kas šobrīd atrodas Kokmuižā un kādi plāni vasaras sezonai un nākotnē sarunājos ar Kocēnu Nova domas priekšsēdētāju Jāni Olmani. Labdien, Jāni! Labdien! Jūs esat vadītājs, kur par turismu pozitīvo ietekmi nav jāpārliecina. Bet kā jūs pārliecināt citus deputātus, jo tomēr šeit politiskai gribai ir liela nozīme turismu galamērķa attīstībā? Jā, man ir ļoti paveicies ar to, ka man īpaši neviens nav jāpārliecina, jo tā nu likt arī ir sakritis, ka gan deputāti, gan arī domas darbinieki, mēs visi iestājāmies par to, ka mums jābūt lepniem ar to, kas mums ir, un jācenšas to visu celt gaismā un saulītē un parādīt. Un tāpēc arī mums ir liela plāna arī saistībā gan ar Kokmuižu, gan ar citām daudzām vēsturisku un kultūras svarīgām vietām mūsu novadām. Cik ilgi jūs ar Kocēnu esat saistīti un ar Muižu saistīts? Varētu teikt no dzimšanas, nesauksim tos gadus, bet es esmu dzimis šeit apmēram 100 metrus no šejienes un gājis Kocēnu skolā, bijis Kocēnu skolā skolotājs, tad es biju Kocēnu skolā direktors. Un tā kā, principā, varētu teikt, visu man dzīve ir saistīta ar šo vietu, ar šo Kokmuižu tieši. Un, ja runājam arī par kādā veidā man iznāk pārliecināt par to, ka tas ir svarīgi, jau no pašiem sākumiem, kopš es kļuvu novada vadītājs, man vietniece Evīna Nagle, kas šobrīd ir slavena ar pavāru grāmatu, to pirmo pavāru grāmatu, kas izdota pat 10 km tālāk Rubenē, kas šobrīd arī tā kā, varētu teikt, otru atzimšanu iegūsi. Nu, viņas nostāja bija, kad mums jāatver vaļā visas iespējamās durvis un jāgrib, lai cilvēki brauc. Un es piekrītu, ka daudz varbūt no Kurzemes vai no Latgales braucot garām no Valmieras uz Rīgu, viņi pat neiedomājas, ka šeit vajadzētu iebraukt. Un tāpēc mums jādod kaut kāda ziņa, ka šeit mēs esam, ka šeit ir labi, šeit ir skaisti un šeit vajadzētu iebraukt. Un varbūt arī tāpēc, ka vienā brīdī izskanēja doma arī par šiem dārzu svētkiem un vispār, jo mēs esam jau tagad 7. Gadu vai 6. Gadu mēs esam atjaunojuši Kokmuižu svētkus un patiesībā svētki ļoti vērienīgi. Ja pirmajā gadā mēs īsti nezinājām, kā tur sāksies un kā beigsies tie svētki, tad jau 2., 3., 4. Vairāk mums nebija cilvēki jāpārliecina, ka šie svētki tā vērts, lai te brauktu uz vairākām dienām. Tā kā, nu, tā ir tā vieta, kad mēs izrādām to savu skaistumu, savu turību. Bet ikdienā, protams, tā ir diezgan piņķerīga lieta, ja mēs runājam par pili, kura šobrīd izmantojas kā skola. Jo, ja mēs gribam to pili tādā pilnā nosaukumā, tad viņai vajadzēja būt nedaudz savādāk, ka vismaz no iekšpuses nekā šobrīd skola, tā ir atkal cits prasīt, lai tur varētu viss notikt, jo skolā mācās tūk pie 300 bērniem. Līdz ar to viņa pilnībā ir apdzīvota un mums ir jāievēro arī šo te izglītības ministrijas prasības. Tā kā tā notiek visu laiku tā sabalansēšana. Es domāju pie šīs ēku renovācijas, kad bija, jo padomu laikos mums uzbūvēja piebūvi šai te muižai un tajā laikā, kas bija maziņš, man bija tā laime tajā piebūvē arī tikko pēc atklāšanas mācīties, mēs bija lepnis, kas mācos modernā skolā. Nevis kaut kādā vecā, tur kaut kādā tur bijušā muižā. Tagad tas viedoklis ir mainījies. Un manuprāt, ļoti veiksmīgi arhitekti atrada risinājumu, kādā veidā mēs varam šīs ēkas nodalīt. Tā muiža ir pat pa sevi un tā piebūvētā ēka, viņi ir var uzskatāt pilnīgi no citurietas. Gan krāsu ziņā, gan arhitektu ziņā, man liekas, ka ļoti veiksmīgi. Un līdz ar to mēs varam vairāk izcelt to Kokmuižu. Jā, arī funkcionāli atbilstoši mūsdienām, jā, un tām prasībām, kas šobrīd pašvaldībai ir vajadzīgs, tāds win-win variants, ja, kad vilks ir paēdis un kaza dzīve. Šobrīd jā, un, bet nu, visu laiku tas balans mums ir, kad ir svētki, mēs viņu gribam pārvērst par muižu,
Un mēs arī to darām iespēju robežās, bet ikdienā tā ir skolas dzīve ar skolas rituāliem un noteikumiem. Tāpēc, nu, tā mēs tur mēģinām sadzīvot. Man patīk arī, ka mēs tā esam, piemēram, šī paša leģenda nakti, tad skolas pedagogi metās iekšā ar savām idejām, ar tērpiem, ar darbiem un organizē dažādas notikumus šajā muižā. Un mēs tā kā vienoti veseli, mēs šo muižu arī prezentējam un cilvēki nāca mukriņdiņās. Tā kā to varēja darīt, tad nāca lieliem pūļiem un baudīja viņu kā muižu, ēkā muižu. Pēc tam nākošajā rītā skolotāji viss nāca, viss novāca. Un nākšā pirmdienā jau visi bērni varēja nākt uz skolu, kā uz skolu, tā kā nu, tā mēs spēlējām to spēlēt. Lomaņ, kungs, kad tradicionāli šie svētki notiek? Nu, līdz Covidam, Covid savus, kad, protams, ievieš savus korekcijas, bet kurā mēnesī, kurā laikā parasti svētki notiek? Kokmuļu svētki notiek septembra otrajā nedēļā, un mums ir pagājušais Covid, mums ir īsti neiztraucē, jo tā bija tā kā tāda vēl labais brīdis pēkšņi parādījies, mēs vajag šo svētku tomēr nosvinēt. Un svētki bija plaši apmeklēti un daudz cilvēku bija un visiem bija labi. Nu, pēc tam atkal tas Covid kaut ko papremzē, bet man tāda pārliecība, ka droši vien, ka šie svētki arī būs. Jo pamatiem svētkiem radīja varbūt hūna glezna, kur ir īstenībā ļoti, ļoti maziņa, bet mēs esam uztaisījuši viņu ļoti, ļoti lielu pa visu sienu, palielinājuši cik reizi, vienēt varbūt cik reizi. Tas ir, man liekas, ka Vairākas reizes. Vairāku desmitu reizes, jo tā glēzma, man liekas, ir uz A4 lapas lieluma. Oriģinālā glēzma, kokmuļu svētkos, pirmajā svētkiem šī glēzma bija palielināta ļoti liela, viņa pa gabalu varēja redzēt, viņa bija izlikt ārā pils parterī. Un tur arī bija ļoti daudz laimīgi cilvēki, kur svinēja un gāja rotaļās un dejoja. Tā kā, līdzīgi, ne, patiesībā tā glēzma tiešām ir interesants, ne tikai ar to, kur ir attēlot, protams, kokmuižu, kā tā iztījās 19. Gadsimta beigās, bet arī ar cilvēki, kādi tajā laikā bija, kā viņi bija apģērti, ja, kā viņi tur sev uzvedās ap to pili. Ja. Man liekas, tur ir daudz vairāk, nekā mēs redzam varbūt, ja tur no tā var... Un man patīk, ka palielinot šo tos visu, jo parētāji palielina, tad zūtā kvalitāte un kaut kā, bet palielinot tie cilvēki ir vēl labāk, redzam un saprotam nekā skatoties, varbūt oriģināli darbu, kuru, ja man kauns atzīties, es neesmu redzējis, man pietiek ar to glēsumu, kas ir šobrīd pie mūsu pie. Sakiet, lūdzu, kas pilī, nu, mēs šobrīd arī tiešām skolā ierobežojamies, ko pilī iekšā netiekam, bet kādā režīmā, jeb kā darbojas skola, normālā režīmā, ierastā režīmā, tad, kad nebūs vairāk Covid ierobežojumi, ja cilvēki grib apsīties glēsumu tur vēl, kas ir saglabājies un kas būtu tāds kultūrvēsturisks priekšmets, moments? Jā, renovējot šo ēku arī no iekšpuses, mēs esam saglabājuši vairākas tās oriģinālās vietas, kas ir ko atklājuši arī vēsturnieki, un patieši, ka tā ir ļoti svarīga lieta, piemēram, mums ir oriģinālie slēģi, vēl dažās vietās palikšu oriģinālie apkurs elementi, tad arī sienu gleznojums oriģinālais, kas ir, kur, nu, viņš ir ne pa visu sienu, bet viņš ir tā kā atsevišķi paņemts un ierāmēs, ko var cilvēki apsīties. Un tad ir šī te slavenā Roberta Zuikas telpa, kur ir arī vairākas tās vēstos liecības par to, ka šis slavenais diriģents ir strādājis Kocēnos un bijis Kocēna direktors savā laikā Kocēna skolas. Tā vēsture mums ir ne tikai simtgadība, bet arī jau reāli skatām. Netik sen. Un ja kāds grib tikt iekšā, tad droši vien iepriekš sazvanoties, ja ne tagad, bet pēc Covida, ja, tad, protams, ka arī varētu, ja? Tā arī notiek, kad ir gan lielās, gan mazās grupas, ir arī gīdi, mēs varam viņus atrast arī mājaslapā, privāti gīdi, kas ir gatavi nākt un būt pretī, nu, man liekas, kaut kā 4-5 cilvēki, kuri uzzinot par to, un mums arī koordinātors ir, kurš pasaka, piemēram, ja viņš pats netiek tajā brīdī pretī, tad viņš atrod piemērotāko, jo pirms tam jau brauc un runāja dažādās valodās, tur vajadzēja gan krievu valodā, gan angļu valodā, tad arī piemeklē pretī cilvēku, kur būtu gatavi to stāstīt. Bet mums ir jau pieejams viss atslēgs vasarā ir un svarīgākajām telpām, un cilvēki tiek vest tur, kur grib. Bet nu ir viena nelaime tā, ka Latvijas laikā šī ēka bija, pirmās Latvijas laikā šī ēka bija patiesībā diezgan bēdīgā stāvokļa, blāktu nebija ne jumta, kāpnes bija nobrukuši. Un tā laika ciem pagas padomē, kā viņi toreiz saucās,
bija sameklējis būvnieks par to ēku, kad jau ir Ulmans deva to komandu, kad ir šīs vēsturiskās ēkas jāpārvērš par sabiedriskām ēkām, skolām un tā tālāk, lai viņas saglabātu tās ēkas, lai viņas neiet zudībā. Un varētu teikt, diezgan neveiksmīgs projekts bija šajā ēkas remontā. Un slikti būvnieki arī telēkā bija, un izrādās, ka ciema padomes priekšsēdētājs pateica, ka 50% tiem būvniekiem tikai samaksās. Šobrīd tā pārbūve veikta tā, ka mēs ieejot ēkā, pilī, ja mēs redzam, liekas, vajadzīgi iet milzīgā lielā haulē, ka mēs tur esam, viņi ir pārbūve tā, ka tā haula tur īsti neiznāk, jo tur tās trepes ir mainījis tā vieta, kur viņas agrāk bija domājams, ka viņas ir bijuši koka kāpnes, bet tagad viņas ir pārbūvētas. Un mēs šobrīd strādājam pie tā, ka mēs esam sameklējuši arhitektu, kurš varētu kaut kādā veidā šo ieejas daļu paplašināt, atrast, jo tur ir kaut kā jocīgi, tur ir nesošās sienas pamainījušās, līdz ar to tās lielās kāpnes ir uz kaut kāds no vienām no tām jaunu uzbūvētām nesošām sienām, kuras īstenībā nebija tajā laikā, un tāpēc mēs gribam viņu dabūt to plašumu. Tad cilvēks ienāk tajā mužnē, jā, jo šobrīd viņi ienāk kā tādā parastā, nu, teiksim, skolas ēkā iekšpusē, un nav tās sajūtas, ka es esmu vienās pilī. Jūs jau pieskārāties nākotnes plāniem, kas ir jauki, ka tādi ir, ja? Bez šīs te skolas un pils halles pārveidošanas, uzlabošanas, varbūt, ka vēl ir kādas idejas, vai ko jūs plānojat, varbūt tuvākā vai tālākā nākotnē? Pirmais, ko mēs plānojam, un tam ir nauda paredzēta, un tūlīt pat notiek, ka ir arī iepirkums, mēs mainām jumtu, jo bija neveiksmīgi pēc pēdējā jumta maiņas, bija lielā vērta 2005. Gadā Latvijā, un to jumtu uzrulēja augšā, un viņš ierūsēja vairākās vietās, un līdz ar to mēs liekam jaunu jumtu, līdz ar to ēka iegūs atkal kaut kādu citu skatu. Tad blakām mums ir parādīsies vēl viena ēka, kas būvēt no kokmužā ražotiem ķieģiem, kokmiem po ķieģiem, kur viņš vēl ir. Tā ir mucinieku māja, sakniem ķieģiem tāda māja, kur mums tagad parādīsies brīvu telpu un ar ārkārtīgi dziļu un interesantu pagrabu vēlvēs. Un mēs gribam atjaunot šo tradīciju, mēs esam atraduši mucinieku, kurš sākumā pie tās ēkas, pēc tam arī pašā ēkā darbosies, un mums būs līdz ar to reāli mucinieku mājas, nu, gan jāsaka būtīgi daļa, jo viena daļa tur ir nobrukus, bet tā daļa, kas viņam ir, plus arī mums būs savs mucinieks, kurš ir patiesībā diezgan populārs bija ik pa brīdim ar saviem šoviem. Ja ir mucinieks, tad droši vien alus, jā, jo arī vēsturiski šī vieta ir saistīta ar alus izgatavošanas tradīcijām. Nu, tas varētu būt, ja mēs tā godīgi runājam bišķīt, man tā kā sāpīgi, jo arī šos te svētkus mēs īstenībā organizējam kopā ar Valmieru Mūžu alus vadītāju Aiga Rūņģi. Viņam bija sapnis un man bija sapnis kokmūžā ražot alu. Mēs bijām nonākuši tik tūk, ka brīzumā mums jau bija pirmais līgums, mums arī ēka bija sagatavot blūzim, un viņa bija tā kā vajadzīgs. Pagājušā gadā ēka bija renovēta arī par salīdzinuši ar Eiropas atbalstu, un viss bija ļoti skaisti, un viņam bija liela, varētu būt bijuši lielas investīcijas. Diemžēl pašreizējā situācija, un tad arī uzstās tas Covid parādījās, un līdz ar to viņš neriskēja, jo viņam bija iespēja, ka viņš arī to finansējumu nedabū. Un šī alus darīšana mums ir iepauzēsies, bet mūsu vienošanās, kad nu, līdz mūsu dzīves beigām mūs tas alus tiks kokmuža ražots. Nākotnē atgriezīsies, protams, tradīcijām ir spēks. Ja mēs runājam par kaut kādiem tēliem, simboliem, kocēni, kokmuža, alus mēs tagad runājam, kas vēl varētu būt tāds, kas nu, jums pašam liekas, kad, kas raksturo šo vietu, ja jums būtu jānosauc? Tas varbūt dzīvnieks, puķītis, eņģelītis, nu, Rundālspilsēta ir eņģelītis, tur ko Kāļmuižā tas ir ābols varbūt, ja, bet kas varbūt tāds, kad pasaka, nu, florbols, es tagad zinu to, ka kocēnos ir florbols, ja pasaka florbols, tad tie kocēni, ja, bet kas tā vēsturiski varbūt un kultūra, turismu saistītiems? Manuprāt, man liekas, tā bija viena laba lieta, ko mēs panācām, un varbūt nejauši pie tā piestrādājām, bija tas, ka agrākos laikos, padomu laikā, bija tā, ka piekļuva pie šīs ēkas bija pilnīgi savādāk, pa citiem ceļiem un citādākā veidā. Tur bija gan asfaltēts, gan betonēts, gan arī bija sastādīti riņķīgi koki.
kuri visu laiku aug, un tie koku speciālisti teica, ka viņi tā kā baigi nokārt, viņiem tur tā vieta nepatīk, un viņi tur šķīt greizi un samocīt auga, un tā mūža bija augus kokos iekšā. Un tad es kļupu par priekšsētāju, man likās, ka man visi jūrlīdz ceļiem, es sarunāju savu draugu, es saku, zin, kā šitās trīs liepas no priekš norauz zemē, es apsimies, kā tā mūža izskatās. Viņš norāv, bet es sākās lielu škandālu ārpats apats, ko jūs darat, jo tagad mūsu mīļos kopu zāģēt, un ko labi sapratu, ka tā tās lietas nekārtojās. Jā, bija jātais publiska apspriešana un vispārējais, un mēs nonācām pie tā, ka mēs gribam priekšā plašu brīvu laukumu, saucamā parteru, un es domāju, tā rozinītajā parterā ir, mums bija divas iespējas, vai no strūklaka, vai savas pulkstenes. Mm-hmm. Un tā kā strūkla, ka nu, darbojās sezonāli, nu, tā kā viņi kaut kā darbojās, ka nedarbojās, un mēs palikām pie savas pulksniņa, kurš visu gadu laiks ir pietiekoši labs. Un mēs, ka šis savas pulksniņas, kur patiesībā simbolizē arī kaut kādu gudrību, viedumu un cilvēcīgumu, tas ir mūsu šobrīd kokmuļš priekšā simbols. Un skatos, ka visinstantākais bija, ka mēs vēl tas bija uztaisīts postaments tikai, bet pulksniņa paša nebija. Jaunolātie no Valmies, no kurienes brauca, un uz tā postamenta fotogrāpējās uz skolas fonu. Nu, ļoti laba doma, es arlabprāt būtu nofotogrāpējies, bet mēs uzliekām uz šo te pulksteni un vairāk te nefotogrāpējies, bet mums tā apskats vieta un cilvēki praktiski nav iedomājami nevienu mūžu bildi, ja viņi neietveratu šo saules pulksteni. Un tā labā lieta bija tajā, ka mēs šos darbus saplānojām, un tā kā domājam, kaut kā lēnā garā tie daži strādnieki šos darbus pabeigs, bet izrādās tie darbi baig sāk buksēt un neiet uz priekšu. Un tad es aicināju, uzmanāju, ko ceniešu, aicināju nu, katram nākt un savu krūmiņu iestādīt. Un vispār jau ļoti, ļoti liela atsaucība bija un ļoti daudz cilvēku atnāca un darīja un visu. Un bija mūsu arī profesionāls darba vadītājs, kurš zinā, ko patiesībā šis partijas izveidos bez projekta. Projekts ir uz papīra skits un tā tālāk. Dabā nu ir tos, ceru, ka būvalda neklausās. Bet viņš veiksmīgi tika uzkāpjot un trešā stāvu un skatoties lejā, visa ovotē, tā kā rundālē izskatās. Un tās visas cakas tur ir it kā vēl līdz galam nav pabeigts, bet tur tas ir. Un vislabākais tas, ka daudz ko ceniešu šeit pieguldīšu savu darbu, un tam viņa liela lepnums savus radinieks un draugus, kad atbraukšu, bet man krūmiņa rīmi, ko stādīja iekšā, tā ir mūsu kopēja lieta. Tas ir ļoti labs risinājums, lai pozitīvi noskaņotu vietējos. Protams, domāju, ka šis piemērs noderētu daudzām pilīm un muižām. Tāpat arī tas, ko jūs teicāt par parku, ja, un dārzu izveidi, patiesībā parters tiešām ir izdevies, ja, un dabiski iekļaujās pils šajā te ainavā. Un es par to parku vēl pateikšu, tas slavenais parks, jā, un diemžēl, nu, šis slavenais parks ir, varētu teikt, diezgan neatgriezriski ir mainīts, jo tajā laikā, kad šeit izveido skolu, vajadzēja sporta laukums, un ņemot vērā, ka mums ir ļoti sportiski cilvēki un florbola pārējais, viņi vajadzēja arvien paplašināt. Un tajā vietā, kur bija šis vecais parks, ir palikušie vecie koki, kurus mēs tagad cenšamies saglabāt, bet tur vairāk nav šo te parka iezīme, puķu dobi vispār, jo tad mēs esam pārcēluši šo parku un sākuši veidot paši no jauna otrā pusē, kur agrāk nebija parks, tur agrāk bija, varētu teikt, kolhoza mehāniskajām darbnīcām bija detaļu izmetamā vieta, un restīvi, nu, tur bija diezgan paliela miskas, bet, kad tuvojās pirmie kokmuļu svētki, nu, kaut kā tā miskas jāsavās. Un tad mēs sākām vākt, beigas ir, mēs ieraukam milzīgi lielu laukumu, kur var notikt dažādas tautas svinības, un nonācām pat tik tā, ka mums ir bijuši viens vai divi prezidenti. Tautas laikā braukuši un stādījuši savus kotniņus tur, kur mums kādreiz bija varbūt ne tāpat skaistākā vieta. Un šo vietu mēs esam attīstījuši un izveidojuši, un tagad uzbūvējuši lapēnu un ir gājējiem promenādi. Mēs esam šo parku pārlikuši otrā pusē. Tā ir tā teritorija pa ūdenskrātuvu, ja tiešām? Jā. Katrā, paldies jums par to, ko jūs stāstat, tiešām interesanti. Un cits ir no citas puses jautājums. Pilis un muižas ir saistīts ar spoku stāstiem dažādiem cilvēkiem, šo stāsts patīk. Vai koku muižā ir savs spoks arī? Vai nav novērots? Vai ir, tas tā kā nemaz nav jautājums. Protams, ka ir. Sāksim ar to, ka mana viņa bija saskarsme,
kad es strādāju un tajā laikā es tikko sāku strādāt un man bija pagrabā iemējis pūti orķestra telpas, kur es tā kā pats remontēju un krāsoju un darījos. Un tajā laikā tas bija diezgan pasen atpakaļ, tās krāsas bija visādām asām smakām vispār, un tad es to spoku arī kaut kādā brīdī satikos, bet tas ir cits lās. Bet bija jaunieši, es pat nemāku pateikt, kuri tie bija, kuri speciāli bija atbraukuši un veidoja filmu par kopmuļšu spoku, un viņam tur parādījās arī pēc viņa mēri instrumentiem visiem plāniem, ka tur tas spoks ir, bet tas stāsts ir par to, ka tas šis te muižas garš, kurš dzīvo, viņš ir no tā laikopš uzbūvēja šo piebūvu, viņš ir ļoti dusmīgs, nu viņš tā kā nav baigi apmierināties ar šādu risinājumu. Un tad viņš rādījās gan tiem, kas vēlāk sēdēja, arī palikuši skolā strādāt, gan apkopējiem. Kādreiz bija arī internāts, kur bērni gulēja, un tad šīm te internāta pāraudzēm, tur viņi ir nu, satikušies un staigājuši, un tā kā tā kustība ir. Bet tagad pēc šitā risinājuma, ja tā godīgi sakot, ka mēs esam atraduši risinājumu par to ēku, tā kā esam nodalījušanos un ceļam godā to kukmuižu, viņš te pēdējos gados ļoti maz, vismaz es neesmu dzirdējis, ka viņš tagad tā kā ir salīdzinoši mierīgs. Bet tas, protams, ir viens no elementiem, ar ko mēs vienmēr cenšamies izmantot arī, tā kā notiek šīs leģendu naktas un vispārējais, kad tas koks kaut kur parādās sāka likt pa brīdi. Paldies jums! Jūs esat labs stāstnieks. Kāds jums pašam ir hobijs aizraušanās, ar ko jūs medības tur, es nezinu, putnu klausīšanās dziesmas tur? Nu, man kādreiz, man dzīve bija saistīta mūzika. Un savā laikā es arī izveidoju, ja runāju par kokmuižu pils, izveidoju kokmuižu muzikantu grupu. Tas bija ļoti, ļoti sen, un tas vēl bija jauns, bet jā, man tā kā tā mūzika būtu tagad paliek tādā otrā plānā, kad man gribas vakarā kaut ko uzspēlēt, es uzspēlēju, bet man vairāk patīk būt dabā un tieši baudīt. Un katru darbdienu, varētu teikt, es noslēdzu izmetot līgumu arī šeit ar kokmuižu, apstāstos vai viss kārtībā, vai srūkli darbojās, vai gulbju vietā, šogad gulbi man ir uzmetuši, jo viņi atlidoja. Es pa viņiem izrādīju rūpu un devu ziņu visiem apkārtējiem, ka mūsu gulbi klāt, bet ne, viņi tagad ir kaut kur pazuduši. Man tā kā tas vienīgi nav atrašanās pagaidām. Nu, bet laba vieta tukša nepaliks, gan jau atgriezīsies. Jā. Es domāju, ka šīs pozitīvās nosmēs arī varētu šodien beigt. Pirmkārt, paldies, Olmaņa kungs, ka atradāt laiku, ja parādīt vietu, kur jūs mīlat, kurā jūs esat ar sirdi un dvēseli. Ceru, ka turpmā garām braucēji būs vairāk, ja ka ne tikai pabrauks garā, bet arī iebrauks, ja, un kādu laiku pavadīs šeit, pafotografēsies, pastaigās, apmeklēs Barona kapenes, ja, Barons, gan nezinu, vai Barona, Barona kapenes, Barona Kalniņš, ja. Tie ir radrieki, kā viņš saucās Barona Kalniņš. Jā, un tālāk jau dosies tālāk savās darīšanās uz Valmieru vai kaut kur citur. Paldies jums liels un lai izdodās. Jā, paldies par sarunu.